Otrais pasaules karš prasīja lielākos upurus cilvēces vēsturē – ap 85 miljoniem. Latvijai tas maksāja ceturto daļu iedzīvotāju, kuri mira, tika saņemti gūstā, devās bēgļu gaitās vai tika izsūtīti. Daudzi no tiem, kuri nokļuva bēgļu nometnēs Eiropā, devās uz apvienoto karalisti. Pirmo valsti, kas aicināja bēgļus aizvietot trūkstošās darba rokas. Dzīvojot svešumā, bez iespējām atgriezties dzimtenē, latvieši apvienojās un radīja savu mazo Latviju. No bolševiku represijām 1944. Gada rudenī desmitiem tūkstošu Latvijas iedzīvotāju pameta savas mājas. Es kliedzu, nešauj mammu. Lielākā daļa bēgļu devās uz rietumiem. Daudzi gāja bojā. Skatās, kur ir viņa grupa pazudus. Tu ir tikai liela bedra. Tie, kuri tika iesaukti Vācu leģionā un izdzīvoja, nokļuva sabiedroto gūstā. Starp leģionāriem bija ļoti daudz varoņu. Bet galvenokārt viņi bija upuri. Viņi bija iesaukti šajā Vācu vienībā pavisam pretlikumīgi. Un šo baldienu es nesaprotu, kāpēc Latvijas valsts nav pieprasījis kompensāciju no Krievijas par Krievijas bruņoto spēkos iesauktos latviešus. Tur daži izturēja tikai 7 dienas no iesaukšanas līdz karu laukam. Un nav pieprasījis kompensāciju no vāciešiem par latviešu iesaukšanu leģionu. I became interested in the story of the Latvian legionnaires who came to the UK as a follow-on from the work I did on the 19th Division in this first book about Latvia, Blood in the Forest. And I became aware that there was a group of men in the 15th Division who went to Pomerania, and many of them didn't really come back. A viņu armija cieta tik milzīgus zaudējumus pusotru miljonu cilvēku Krievijā, ka viņiem trūka dzīvā spēka armijā. Viņi bija priecīgi, viņi jau piesolīja latviešiem visu kaut ko. Es pats jau piedzimu 49. Gadā, un mani vecāki īsi pirms tam salaulājās. Un viens fakts, kas ir zīmīgs, ka manai mammai bija pirmais vīrs, bija bijis Latvijas armijas virsnieks, kas nokļuva padomju laikā Litenes nometnē un arī pēc tam pazuda bez vēsts. Tātad mana mamma neko pa viņu. Viņa bija tikai dažus mēnešus bijusi precējusies un zaudēja vīru un vairs nekad neko pa viņu nedzirdēja. Man leģionā iesauc tikai tad, kad Krievi nāca otrais iekšā Latvijā 44. Gadā un Vācu flota no Liepājas izvācās ārā, jo bija pa tuvu frontei. Krievu armijai nākot virsū, mēs vienkārši kāpamies atpakaļ, respektīvi, cik tik vien ātri varējām, Krievu armijas spiedienu priekšā. Ar klases biedriem, kuriem bija jābrauc pretējā virzienā, kaut kā aizkavējāmies. Dubulta kokzāģētavā un citur sāka pūst un skanēt, ka jaunais gads ir klāt. Norāvām cepures, sviedām gaisā un saucām, lai dzīvo! Reiz no skolas pārnākot, māte man pasniedza vēstuli, paziņojuma, ka tiekot iesaukts armijā. Iesauktajiem bija jāizvēlas – Vācu armijas izpalīgos, Vācu darba dienestā vai Latviešu leģionā, kas nākotnē pēc kara būšot pamats jaunai Latvijas armijai. The way I like to do my work is I like to find people who were there. I like to revisit the scenes of history and say, is history as it seems? And in the case of Latvians, it isn't. And particularly in the cases of the guys who came to the UK, the Lost Legion, the men who went to war and never came back, I understand that people in Latvia don't know their stories very well at all. The Latvians who left are only now telling their stories, kind of several generations on,
And for 50 years, the lid was kept on this by totalitarian regimes. No paša sākuma, protams, braukt uz Latviju nozīmē braukt uz Sibīriju. Tā lielā starpība starp latviešiem, kas cīnījās Kurzemes cietoksnī Vācu pusē, un tie, kas cīnījās Padomju pusē, ka karš izbeidzās. Kaut abām pusēm gāja grūti, vai ne? Kad karš izbeidzās, tad tie, kas bija Vācu pusē, tika tūlīt sūtīti uz Sibīriju. Savamērā uz 10 gadiem, daži uz 15 gadiem. Un no tiem tikai 2/3 atnāc atpakaļ. Ja? Un ja tu sēdi šajā bēgļu nometnē vai Zēdelgemas nometnē vai Anglijā un domā, vai braukt atpakaļ, nu, tas ir īstenais liktenis, kas stāv priekšā, tā ir Sibirija. Pēc tam trimda kļuva vairāk par tādu politisku trimdu. Un tad bija tāds principiāls jautājums, braukt uz Latviju vai ne. Un es nevaru pat iedomāties, ko tas nozīmē atstāt sievu un bērnus tā zemē. Mums aizmugurē bija Vācijā, bija amerikāņi. Un mēs no krieviem kāpdamies, mēs iekāpām amerikāņiem klēpī. Tur Šverīns uz lidlaukā mēs visi armija atkāpjoties. Respektīvi mūsu divizija, atkāpjoties, apmetās atpūtā. Mēs bijām apmēram kādus 800 mailus, jeb kilometrus, no divās, jeb 30 dienās un naktīs, kā mukuši atpakaļ. Atstājāmies atpūsties un pa ceļu iebrauc iekšā viņš amerikāņu džīps un viens virsnieks un zaudāts. Tie prasīja, kas jūs tādi, es teicu tā. Latviešu divizija, mums jau bija puikas, kas runāja latviski, to angliski tādī laikā. Un viņš tā teica, pavisam viegli, viņš teica, jūs metat savus ieročus, visu grābību, viņš teica, karš jums ir beidzies. Viens amerikāņu virsnieks paņēma gūstā veselu diviziju. Mēs par to vēl joprojām smējās. Un tas bija tas. Pēc tam mūs ielika nometnē, un tur sākumā jau kas par nometni. Uztaisīja, iedzina lienā lielā laukā un teica, jūs te uzturās tagad. Un amerikāņi mums tūliņi uzņēma piegādi. Es dabūju, pus tāflīt šokolādu un divas biskvītes. Tā bija dienas deva. Ļoti, ļoti tie leģionāri, man liekas, ka tie patiesībā arī dzēra. Jo iedomājies, kad tur bija palikuši nedzimuši bērni, vai ne? Arī sievas bija palikuši. Un tā lieta arī bija, kad, ja zināja, ja Latvijā zināja, kad ir vīrs bija Vācijā un tagad ir Anglijā. Nu, tiem tā arī nebija dzīves. Nu, ir bijuši, ir ļoti daudz gadījumi, ir kur tomēr Jāna Grinberga, vai ne, kas bija Jēruma meita un Jērumam jau bija precējies un patiesībā viņam arī bija vēl nedzimusi meita. Čalītes bija jāatgriež un jāiztaisno, lai tad no tām izgrieztu alumīnija skaitli 44. Tas esot mūsu divīzijas numurs. Paklīdz ziņa, ka tie nav skaitļi, bet stilizēti burti SS. Aiz letes stāvošais vācietis apstiprināja, ka tie ir burti SS. Tā esot izlases trieciena vienība. The majority of the men I spoke to were people who were basically teenagers. There were some who knew about the Year of Terror
and hated the Soviet Union for what the Soviet Union had done to Latvia in that year. So they were motivated to fight, but I don't think they wanted to choose to fight. When the time came, they felt they were doing the duty for Latvia. And this comes across very strongly in the interviews. Were they SS? Well, there were some men who did have the tattoo in the elbow, but they had the tattoo because they were there when the tattooing was done. It wasn't a policy of everybody in that uniform being tattooed. It was a question, it was possible to miss it because you were away at that time. But there was, everybody stressed that they were not SS. They knew what it meant to be SS. They knew what it meant. They said, and I won't use the word, but they said nobody wanted to be SS, because they knew what that meant when they surrendered to the Americans and the British, because they knew what the SS had done. And they're saying, we're Latvians, we're not SS. Viņš jau maz par to faktiski kā tā manim to runāja. Viņš ar saviem draugiem un kolēģiem tur runāja, vai nekas ar viņu bija karojuši kopā, bija vispār karu izdzīvojuši. Cik es sapratu, vai ne, viņš to uzskatīja kā vienīgā iespēja, kā viņš varētu, vai ne, turpināt savu cīņu par Latviju kā tādu, jo tā ticība, vai ne, visiem faktiski sakot Daugavas Vanagiem, tāpēc jau viņi tenī leģionā iestājās, jo viņi domā, viņiem tad būs iespēja pret Krieviem, padomu savienību, vai ne, karot, un kad dabūs savu tautu atpakaļ. Nometne, kur bija kā 12 tūkstoši latvieši, bija Zēdelgema, Beļģijā. Visi leģionāri to sauc par Cēdelgemu, jo viņa vāc izrunu to Zēburtu, bet tā ir Zēdelgema. Un tur viņa sāka ielikt rudenī 45. Gadā, to nometni iztukšoja maijā nākamajā gadā. Bija kā 900 tūkstoši, ja es ticu, vācu vai līdzīgi karaspēku gūstekņu, kas neskaitījās kā gūstekņu, to starp latvieši. Ja? Viņi vienkārši skaitījās apcietinātie, tas atļāva Angļiem viņus izmantot visādiem pēckara darbiem, notirīt mīnas, vai ne, no kur kuģi bija braukuši un tā tālāk. Un tas atļāva arī Britiem viņiem mazāk ēdienu dot. Nāca sarkanās armijas pārstāvju šo nometni pierunāt, arī uz visām pārējām nometni, lai pierunāt, lai latvieši tur atgriežās. Arī vienreiz mēģināja arestēt latviešus. Tā jau momentā slavenais pulkvedis Krīpens publiski mēģināja izdarīt pašnāvību. No tā momenta, jo šitas ieguva lielu ievērību, vairs nelaida to sarkanās armijas pārstāvju Zēdelgemas nometnē. Un arī no tā momenta, principā, Briti nolēma atbrīvot latviešu karavīrus, viņus pārskaitīt par bēgļiem. Daudziem bija savi radinieki bēgļu novetnēs, viņi vienkārši izklīd par tām bēgļu novetnēm, kļuva par bēgļiem. Bet 28. Decembrī 45. Gadā ar Britu atļauju un savā veidā ar Britu mudinājumu sanāca kopā katrā barakā bija kā 300 latviešu karavīru gūstekņi. Viņi katru sūtīja pāris delegātus kopsapulces. Kopsapulces dibināja Daugavas Vanaga organizāciju. Tas radās nometnē ļoti grūtos apstākļos. Tur bija daļai tāds psiholoģisks moments, jo viņš ir samē daudz mira tajā nometnē. Tur nebija daudz ko ēst, bija tuberkuloze un tā tālāk. Neviens nezināja, ko darīt. Tūkstošiem bija atstājuši savus bērnus un sievas Latvijā vecākus. Daudzi jau bija pavisam jaunieši. Vai ne? Tādēļ bija liela depresija. Daļēji Daugavas Vanaga dibināšana bija, lai uzmundrinātu šos karavīrus. Bet tur arī bija praktiska nozīme. Tas bija saturēt kopā viņus kā cilvēks, viņus kā ideoloģija. Garaspēks, ja, lai tas turpinātos pēc kara.
ja tu sēdi vienā nometnē, nu, ko es darīšu? un tas nozīmē, ka šitā organizācija iesākās ar šiem karavīriem, gandrīz uzreiz atvēra uz abiem dzimumiem un uz cilvēkiem, kas nebija karavīri. Daugavas vanagi sasauksimies, kas dzīvi esam palikušies. Cilvēki devās bēgļu gaitās, un tas bija lielākoties ar kuģiem. Un tur bija vācu repatriācijas kuģi, slimnīcu kuģi. Es zinu, ka piemēram mana ģimene izbrauc ar slimnīcas kuģi no Rīgas, faktiski, man liekas. Mēs nebijām no tiem, kas no Liepājas brauc. Jo daudz jau devās pāri Latvijai, ka Krieva armija nāc no muguras. Tad viņi devās pār Latvijai, pār Kurzemei uz Liepāju un Ventspils, bet galvenokārt uz Liepāju. Virzoties pēc saules, tas mums pagāja kā 4-5 nedēļas, kad mēs tikām pie Harcas kalniem, un Harcas kalnos mēs pārgājām robežu. Un pārējot robežu bija pilna spilgta, mēnesis, nakts. Un mums bija sarunāts viens vācietis, kas veda pāri bēgļus par naudu, ja. Bet tagad mums tā nauda bija diezgan maz, bet nu mēs katrā ziņā bijām sarunājuši, un tad to vakar kaut kur ienāca ziņa, kad pašlaik mainās sardze, ka Krievu zona nav apsargāta no Krievu puses. Un mēs domājam, nu mēs riskēsim, mēs iesim. Nu kas mums bija nesams rokā, bija viens kofers un divi rugzaku, man maza somiņa. Un mūs Krievu sargs noķēra. Mēs gājām un pēkšņi no viena krūma pudura parādījās stāvs Krievs ar automātu rokā un teica, kur mēs ejam. Nu, mēs atbildējām, ka to parasto stāstu, ko jau mēs bijām pieraduši, mēs teicām, ka mēs bijām izsūtīt no Latvijas uz Vāciju, un mēs tagad ejam apakaļ uz dzimteni, ja. Un tas Krievels pasmaidīja, viņš saka, nu jūs ejiet nepareizā virzienā, ja. Nu mēs teicām, nu apjūkt tā lieta, ja. Bet tad mamma bija apķērīgāka, un viņa saprata, kad ir jādod blats, ja, un viņai bija laulības, jeb sadarināšanās gredzens, iešūts kaut kur oderē, un viņi atplēs vaļā to oderu un parādīja tam Krievam. Un es vēl tagad atceros, mazs dimantiņš, tas pilnais mēnesis mirdzēja. Un tas Krievs paskatījās, viņš saka, jā, bet viņš saka, bet viņam ir kolēģis tur par blakus postenis, kam arī patīk kaut kā dāvaniņa, ja. Nu tēvam bija paņemt līdz, kad Krievu caru laiku zelta rubļi. Man liekas, viņam viens vai divi vēl palikuši bija. Viņš izrāva to vienu un tagad dotam sargam. Un tas sargs ņem un tā monēta iekrīt zālē. Tas sargs nomet savu automātu. Mēs arī vārtskots uz ceļiem viss meklēja pa zāli. To rubli, ja? To zelta rubli. Man mamma atrod to naudiņu un tagad viņa saka, viņi domā pie sevis, vai dot, vai nedot, vai vienkārši notēlot, ka nevar atrast. Tas stress ir tik liels, ka viņi iedeva tam Krievam to monētu. Tas Krievs paskatījās. Viņš saka, uzgaidiet, es parādīšu, es aiziešu uz blakus posteņu un atnākšu apakaļ. Un tad jūs varēsiet iet. Nu, pagāja kādas 5 minūtes, man tēvs teica, tās esot bijis tās garākās 5 minūtes viņa mūžā, viņš saka, viņš domāja, ka tas Krievs, ka tas sargs nenāks apakaļ, un vienkārši, ka mēs sāksim kustēties, tad mūs nolaidīs no kātiem, ja. Bet, nu, tā nenotika, viņš atnāca apakaļ un parādīja mūsu Krievu valodu, faktiski tēvam bija drusku, bet nepārāk
daudz. Un tas sargs parādīja ar roku, viņš saka, nu, davai, lai brauc, lai iet, ja. Un mēs gājām, to es arī atceros, bija apārts lauks, un tur atskot mūsu kurps bija nomirkuši līdz ceļiem ar dubļiem, ja. Un tagad tie krievi gāzās ārā, jo tie vācieši viņus tur dzina ārā. Un pēkšņi atnāk tagad tas krievs, nu, mamma perfekti runāja krievu valodu. Un tagad mammai tagad drauda revolveru. Un es kliedzu, nešauj mammu. Tas krievs saprast. Bet tajā brīdī tur bija kāds troksnis un kāds sprādziens, un tas krievs metās projām. Jo tas krievs gribēja riteni. Un te meitei bija ritenis tur pat aiz durvīm. Nu, un atkal tā mazo kumeļu paņēma arī krievi. Un tā meita, viņa bija pāris gadus vecā pa mani, viņa apčērās tam kumeļam ap kaklu un tik šausmīgi raudāja. Nu, tie skati, ko es ļoti, ļoti labi atceros. 44. Gadā papam pienāca ziņa, kad viņam tiešām, ja, kad krievi nāk atpakaļ, kad viņš būs izsūtīts uz Sibīriju. So, tā viņa bēg projām. Un tu bija viens tās, ko es nekad neaizmirsīšu. Mamma man teica tā. Mēs staigājām, tu zini, tādā lielā grupā, gājām un pēkšņi viņa teica, ka viņai tiešām slāpes dzert. Aiziesim uz to vienu fermu, ko mēs redzam tur. Viņa tagad aiziet ap uz to fermu, viņa tā kā padzerās, nāk atpakaļ un viņa skatās, kur ir viņa grupa pazudus. Tur ir tikai liela bedra un viņa bija sabumbāta. Jā. Bija kā 20-30 cilvēki beigt. Viņa teica, man Dievs to pateica, viņa palika ticīga tieši no tā laika. Un tad viņa tā kā tik, vai tas bija uz Rīgas ostu vai uz Liepājas, es neesmu 100% droši, viņam bija domās ar vienu kuģi braukt uz Vāciju. Un tad viņa to kuģi viņa nedabūja, viņam bija vēl tikuši tur, un tās kuģis arī bija sabumbāts. Un viņa teica, skaties, man ir Dieva rokas, man tā kā nāk līdzi. Un saka, viņa saka, Māri, tev būs tas pats, you know, tev būs laime. Hulas nometne, kas bija bēgļu lielākoties latviešu bēgļu nometne, ģimenes nometne, kur es arī sāku man pirmo skolu. Tas nometnes vārds bija Cottingham, jeb nometnes novietojums bija Cottingham, ārpus Hulls robežu, dot līdzīgi Nottinghamai. Ja. Puikām nometnē karš nebija beidzies. Mēs turpinājām ar kaķenēm un ar lokiem pret angļiem gājām. Un tad vienu dienu viens baigi trāpīja kaut ko. Nu, tā jau bija tā doba, lai trāpītu. Ja. Bet es pat neatceros, vai tas bija anglis, kas trāpīja, jeb latvietis, kas trāpīja. Bet mums atnāca policija un teica, lai šito te spēlīti izbeidz. Ja, jo diezgan asiņai. Mēs pat mēģinājām ar kaķenēm, trenējamies, bija kāpos lauks, kāpos galvas. Un mēs ar kaķenēm vilkām pat kāpos galvām. Ja, un tad man liekas arī tas lauksaimnieks, tas nebija pārāk priecīgs, ka viņam kāposes apstrādāja. Nu, te ir pirmā, kas ir detmold. Te ir vatskot skauti, mazskauti un kādus, piemēram, mācītājs Sālītis. Ja? Tas ir mācītājs Sālītis šeit. Ja? Mēs bijām tuvi draugi. Tas ir, kur paps nometnē, tas ir Jānis Jaunsudrabiņš. Tas ir portrets, ko viņš uzņēma no manis. Ja? Tas ir turpat māja, kur Jaunsudrabiņš dzīvoja. Tā ir tā māja, kur viņš dzīvoja. Bija tas Bolt Signet tā akcija. Un tur bija sievietes, kas bija
kurus atved, lai strādātu slimnīcās un aprūpas namos, arī mājsaimniecībā, bet ne tik daudz mājsaimniecībā. Bija galvenokārt slimnīcā. Un tur viņas, protams, ieņēma viszemākās vietas, tā kā mazgāja grīdas un tā tālāk. Un es atceros, ka man ir stāstīts, ka viņas mēģināja tikt pie labākas izglītības, lai būtu arī medmāsas vai tikt augstāk. Un uz viņām skatījās un domāja, ka ko tu jums, kāda izglītība jums vajag? Jums taču ir darbs. Mums bija jāpilda obligātie darbi. Tuberkulozes slimnīcā un tos garā vājo slimnīcās. Un arī tekstilu fabrikās. Un es tā prasīju, ka es gribēju tuvāk Londonai. Un tad mūs novietoja ārkārtīgi lielais slimnīca, kas bija garā vājā slimnīca. Tur laikam bija kādi 4000 vai kas tur milzīga sēta bija riņķī. Nu, mums tur vajadzēja, es biju tur pie māsiņām, medmāsām, ēdam istabā, tur vajadzēja apkalpot. Un tur vajadzēja tas grīdas mazgāt, un māsa bija tur vairāk tajās nodaļās, un tur, kur bija tie garā vājā slimnieki strādāt slimnīcās. Bet pēc viena gada bija milzīgi liels trūkums ar medmāsām, un tajā tad varēja piedāvāja mums arī strādāt par medmāsām, mācīties par, nu, par tām māsiņām. Tā. Māsa man to pieņēma, bet es to nevarēju. Es tā domāju, ka es nevarēšu, es to nevarēšu izturēt ar mirušiem. Man liekas, viņi visu laiku teica, ka viņi domāja, ka viņi būs apakaļ Latvijā. Divu gadu laikā, un beidzot, man mammai bija 60 gadus vēlāk, kad viņa aizbrauca, jo paps nekad neaizbrauca, un vecmāmiņa arī ne, diemžēl. Tante un mamma, kad viņas bija nopelnījuši pirmās algas, viņas brauca uz Edinburgu un mana mamma nopirka zilu kostīmu, un teica, ka to viņa ar to domu, ka to viņa brauks mājās uz Latviju. Beigās tajā kostīmā viņa pēc dažiem gadiem aprecēja manu tēvu. Lielāko daļu tie latvieši atbrauc uz Angliju 47. Gadā, jo bija vajadzīgs darba spēks, zināmās nozarēs, ogļa raktuvēs, piemēram, tērauda rūpnīcās, tekstīlī fabrikās un lauksaimniecībā. Man liekas, tie bija tie galvenie nodarbošanās avoti. Un, vajadzēja vīrieši, lai aizpildītu britu kritišo karavīru vietas, vajadzēja fabrikām, ogļa raktuvēm, lauksaimniecībai darba spēku. Un tad radās tā akcija Westward Ho, latviski uz rietumiem. Un tur bija ne tikai vīrieši, bet arī ģimenes bez bērniem, vīri un sievas, kas varēja atbraukt. Tur dažreiz notika mazliet traģiski, jo daudzām šitām ģimenēm, protams, bija arī mātes vai tēvi līdz, un tie neiekļāvās, jo viņus neuzskatīja par darbu spējīgiem, tā kā viņiem bija jāpaliek Vācijā, un viņus tad tie, kuri aizbrauca uz Lielbritāniju, tad viņus izsauc nākamos pāris gados.
un tētis, kas Latvijā bija izstudējis jurisprudents un bija Daugavpilī apgabala tiesnesis, viņš atkal strādāja tepiķu fabrikā, Crossley Scalpers. Bet es nevienreiz nedzirdēju, ka viņš būtu sūdzējies, ka liktenis viņam tādas falšas kartas ir sviedis. Viņš vienreiz teica mani, galvenais ir, ja es varu pabarot savu ģimeni un likt jumtu virs galvām. Tas ir viss, ko es varu prasīt. Ir viens armijas majors, kuram vajadzēja strādniekus, un viņš paņēma manu mammu pa mājasaimnieci. Bet manam tēvam bija visgrūtāk, jo viņš bija skrīvers, un viņam bija uzreiz jābaro putnus un jālasa ķiršus, un pirmā vasarā viņš uzkāpa ķiršu kokā un drīz vien krita, pārlauz, potīt, un visu vasaru bija jāstaigā ar kāju ielikt ģipsī. Bet, nu, protams, mamma viņam atkal palīdzēja, un es sāku iet skolā, lai gan es angļu valodu vispār nerunāju, vai ne, bet man piesēdināja pie vienas meitenes blakus, kur runāja perfekt angļu valodu, tā lai es dzirdu to visu labāko no sākuma. Bet atbraucot uz Angliju, bija Latviešu skola Bradfordā, un tur bija tādi skolotāji, kas ziedoja savu laiku un sūtīja man uzdevumus, kurus es veicu mājās, domrakstus, geogrāfiju, vēsturi. Kad es izpildīju, es viņu sūtīju uz Bradfordu, lai izlabotu, un tad viņu atsūtīja atkal atpakaļ, un tā es nobeidzu Bradfords pamatskolu. Man ir pat apliecība kaut kur. Un tas jau bija vienreizēji, kad tur bija cilvēki tiešām, kas savu vai ne viņi strādāja dienas darbu, bet viņi atrada tomēr laiku, kad viņi varēja vai ne veikt šitādu te apsveicamu darbu. Britu un amerikāņu slepenais dienas ņēma un mēģināja sūtīt cilvēkus atpakaļ uz Kurzemi, turpināt cīņu un ziņot. Principā viņus apmācīja un savāca Lielbritānijā. Daudz no tiem bija bijušie leģionāri, varētu būt pat visi, ja. Sūtīja atpakaļ uz Latviju kā partizānus, gandrīz visus nodeva, apcietināja. Vai pat nošāk, protams, lielu daļu. Daugavas vanagi Viņi sauc par fondu, tāpēc, jo te dibināja Daugavas vanagu organizācijas daļu, lai vāktu līdzekļus, lai palīdzētu slimiem un ievainotiem karabiedriem, kas bija palikuši Vācijā. Tā kā DVF, Daugavas vanagu fonds, faktiski bija fonds, kas palīdzēja karavīriem, kuriem bija jāpaliek Vācijā. Pēc Daugavas vanagu fonda dibināšanas gandrīz visās vietās, kur bija latvieši, un īpaši tas bija uz lauku nometnēs, tanīs lauku darba nometnēs un arī pilsētās, dibinājās Daugavas vanagu nodaļas. Un tanī laikā, man liekas, jau 40. Gadu beigās bija vairāk nekā 200 Daugavas vanagu fonda nodaļas. Bet arī jāatcerās, tā kā notika tā izklīšana un cilvēki varēja pārcelties un dzīvot, kur viņi gribēja un strādāt, tad daudz no tām nodaļām, protams, tikai ilga starp 6 mēnešu līdz gadu vai diviem. Un tad sacīsim tā, ja no kādas lauku nodaļas aizbrauc uz Bradfordu, tad viņi pievienojās Bradfordas DVF nodaļai. Latvieši ātri atrada citu. Piemēram, mēs atradām, ka bija 12 latvieši māsiņas mācījās Borikas slimnīcā, Borvīkā. Un mēs dabīgi atradām, satikām viņas Lemingtonā uz ielas, tikai dzirdot, ka viņi runāja latviski. Un līdz ar to no mūsu nometni, mēs bija liela nometni, ko mēs dzīvojām, mums bija taisījām ballītes, un mēs aicinājām ar meitenes.
Un tā, jau, un tā tikai sākās, un tāpat kompānija Kaventrijā pašā bija daudz, kad 400 latviešu tādā laikā. Tie visi strādāja Kortalu tajā tekstilu fabrīkā. Kad mācījā bēgļu nometēt bija, māca rakstīja, tu nebrauc uz Angliju, te nav ko darīt. Viņi tā domāja, vai ne? Bet tomēr 48. Gadā atbrauc, vai ne? Gadu vēlāk, kā viņi 47. Viņi ieradās. Un pēc tam atbrauc vecāk 52. Gadā. Mēs visi vienā bēgļu nometē, Ziemeļvācijā bijām bēgļu nometē. Viņam bija viena jēga tikai saturēt latvietību, jo viņi cerēja, ka Latvija paliks brīva atkal. Tas bija tā jēga. Un tā viņi pulsējās kopā. Viņi bija visur, viņi bija vairumā, viņi bija ziemeļos, bet arī dienvidos. Kā viņi varēja turēties kopā, viņiem bija jādibina klubus. Un tā iesākās tie 11 klubi, kas mums vienreiz bija Anglijā. Pēc tam tausdeikops, baznīca bija ļoti stingri tādī laikā, un tie mazie pulciņi. Tie visi bija, lai savākt kopā. Vairumā tie bija puiši, tie bija vīrieši, kas bija vieni paši. Un tāpēc viņam bija jāsatiekās, un viņam bija tas iemesls. Tagad, ko es redzu, ja mēs paskatāmies uz to politiku, starp diasporu un trimdu politiku vai domāšanu, diasporai tas viss nav tik svarīgi. Ryanairs ir tikai 2 stundas projām no Rīgas. Man ir ātrāk aizbraukt uz Rīgu, nekā aizbraukt uz, teiksim, Londonu tagad. Darba tur bija sarunās, ka Zuiks vīra kors, faktiskot, visu kopā varēja braukt uz Korbiju, un tad tam ģimenēm deva arī mājas. Un viņiem, tur ir viens rajons Korbijā, kas kādreiz piederēja dzelzs fabrikai, vai tā kā, un viss tās mājas tad tika izglots, izīrēts visiem tiem darbiniekiem. Tā kā visi tie, kas dzīvoja tanīs mājās, tanī laikā, tie visi strādāja tanī dzelzs fabrikā. Un tādī laikā jau mēs visi tikai, ko angļi saucā foreigners, vien tik bijām visi ārzemnieki. Visur nekur, kur gāja, tev vienmēr tā kā atsities pret sienu, zini. Anglija toreiz nebija tik atklāta, kāda viņa šodien. Un līdz ar to daudz ar labāk, lai uzlabotu savus, bo tā viss mūsu cilvēks negrib būt tikai strādnieks un slaucīt grīdu. Bija viena, kas bija beigusi konservatoriju, un viņa spēlēja Chopinu, un bija notikums. Nu, un ka viena grīdas mazgātāja spēlēja Chopinu. Un Kanādā tev piedāvāja darbu visādos ārodos, jo Kanāda toreiz bija, jāteic, tukša. Kas bija tanī laikā Kanādā bija tikai pārpār 8 miljonu cilvēku. Sūtnis Kārlis Zariņš arī ierosināja, ka vajadzētu Lielbritānijā būt tādai latviešu sabiedrības pārstāvībai. Un viņš sasauca kopā vadītājs, kas nu tur bija tanī laikā, un viņi sāk likt pamatus, lai rakstītu statūtus tam, kas 1950. Gadā, 18. novembrī, tika dibināta kā Latviešu nacionālā padoma Lielbritānijā, kas darbojās vēl tagad. Pats pār savu nebija obligāti vairs strādāt tanīs vietās, tanīs vietās, pilsētās, laukos un tā tālāk, kur bija norādīts ar to līgumu, tad, kad latvieši iebrauc, bet tad arī varēja mainīt dzīves vietas un arī iet un meklēt citu darbu. Kaut kas iesprūd un visu laiku skan viens lā. Bet nu, viņš, būdams tāds nokurs, Savotņa Zāriņa runas laikā, aizsnaudās. Tad es iemācījos lasīt un rakstīt latviešu valodā. Pirms es, nu, es lasīju, es domāju, ka es mājās ar mācījos. Bet
vienīgais, ko tētis dziedāja, bija Dievsvētī Latviju. Un ja viņš dziedāja himnu, tad jo tālāk no viņa, jo labāk. Cilvēki domāja, kāpēc es viņu aprecēju. Vai naudas pēc, vai slavenības pēc, vai aizžēlestības. Nomauc pa visu to trepu telpu lejā. Oļi jau dejoja mūsu meitenēm. Nu, tad mēs latvieši atteicām, nu fuj, man negribas dejot ar poļu meitenēm. Poļiem tas ļoti nepatīk. Marriage is for life. Why don't you learn Latvian? Vai dieviņ brillei glāze pušo? Bet tos pievāķo pestīšanas armiju. Tad viņš prasa tam pārdevējam, can I have a scotch? Tas pārdevējs ir apmulsies, viņš domā, ka godmanis prasa, lai viņam dod viskiju uzēt, vai ne? Man bija jāpaskaidro, ka viņam vajag tikai to līmenti, vai? Kaut kādu balli, tad ne, mani vecāki gribēja zināt, nu, kurā mājā, bet mani vecāki jau tāpat tās bija kā saviem draugiem kaut kur aizgājuši, tā kā viņi nebija jau, ka viņi nepriecājās. Viņi ieslēgusies savā telpā, viņi negribēja nevienu runāt.